Tumšajam laikam nevajadzētu ietekmēt nepieciešamību pēc miega, jo tātad 7,5 stundas vairs man pietiekoši. Ja es guļu ilgāk, es riskēju to, ka man var saukties tā saucamais bezmiegs, kas īstenībā ir neīsts bezmiegs, jo es gribu pavadīt 9 stundas gultā, jo ir tumšs, man nav ko darīt, es aizēju gultā, es nevaru aizmigt, tad es naktī mostos, nevaru gulēt, vai no rīta agri pamostos, vēl turpinu vārtīties. Ja? Un tad cilvēks iet pie ārsta un sūdzās, man, dakteri, ir bezmiegs. Īstenībā cilvēks par daudz laika pavada gultā. Savukārt ir cilvēki, kas ir tā saucamie labie gulētāji un kuri šo te brīvo laiku tādu, kas viņiem rodās, teiksim, ir tumšs un viņam īsti, teiksim, nav ārā ko darīt, viņi izmanto miegam. Tiek uzskatīts, ka tas ir kā ekstrā miegs, kā luksus lieta. Cilvēks savu brīvo laiku, viņš labāk pavada miegā, nevis kaut ko darot. Vēlams būtu, teiksim, tie, kas jūtas miegaini no rīta, spilta gaisma virtuvē vai, teiksim, arī vakarā, ja, tātad spilts apgaismojums. Savukārt pirms došanās pie miera, kādu stundu iepriekš, mums vajadzētu gaismu blāvāku, ja. Labāk dzeltenais spektrs un mierīgāku, klusāku gaismu. Tātad tas ļauj mūsu ķermenim predisponēties miegam. Tā kā, radīt tos apstākļus, lai viņš būtu gatavs gulēt. Cilvēks nav ne lācis nezis, kuram jāguļ ziemā būtu ilgāk vai jāguļ pavisam visu ziemu. Cilvēkam vajadzētu būt aktīvam. Tātad mums ir šis te miega nomoda cikls ir tas normālais variants ir diezgan labi zināms. Un katrs zina savas individuālās īpatnības, un vienam tiešām vajag pietiek, ka 6 stundām viņam nevajag censties gulēt 8, un savukārt citam vajag 9. Un tad arī pie šī sava diennakts cikla jāturās. Tad ir labi gulētāji un ir slikti gulētāji. Ir guļi, kas ļoti labi guļ un var ekstrā pa dienu nogulēt vēl stundiņu un arī naktī labi gulēs. Un tie var darīt, kā viņi grib. Bet ir cilvēki, kam ir miega kvalitāte vājāka un viņus dažādi uztraukumi pārdzīvojumi ietekmē negatīvi viņa, teiksim, to miega kvalitāti. Šiem cilvēkiem gan vajadzētu domāt par miega higiēnu. Viens no tādiem miega higienas pamatprincipiem ir gulēt, iešanas un celšanās laiks ir viens un tas pats gan vienmēr, gan katru dienu, arī ieskatot brīvdienas. Otrs varbūt ļoti svarīgs ir, ja mēs nevaram gulēt, mēs ceļamies augšā un kaut ko daram. Jo tāda vārtīšanās pa gultu, tā nekas labs nav, cilvēki domā sliktas domas, viņš ieiet aburtā lokā, kas ir, teiksim, tas uztraukums par to, ka es slikti guļu, nervozēšana naktī, neapmierinātība ar miega kvalitāti no rīta un dienā, bailes vakarā no bezmiega un tā tālāk.